Sveicinos Lokas, Latvijas čempiona Jūrmalas Spartaks šodien uzņems Latvijas kausu, nu jau jāsaka, bijušo īpašnieci futbola klubu Ventspils. Atspēlējoties no 0-1, nu ļoti īsu laiku bija 0-1, uzreiz pēc ielaistiem vārtiem Jirgiņijas Kozlovs panāca 1-1, beigās 2-1. Tagad Ventspils, pēc tam RFS izbraukumā, un šīs trīs spēles ir varbūt ļoti izšķirošas. Oh, sitiens! Spēcīgs, labs sitiens, lai arī pa vidu. Piesakot šo maču arī sacīja, ka šī spēle pat netik daudz svarīga ir konkrēti Jūrmalas Spartakam, cik Jūrmalas Spartaka konkurentiem, kuri droši vien šajā mačā ļoti cer uz Spartaka zaudējumu, nu vai vismaz neizšķirtu šeit. Tāds civiltīgs sitiens teorētiski. Piemēram, Ventspils šo spēli uzvar, tad Ventspils pilnīgi noteikti būs labāks savstarpējo spēļu bilants, tā kā arī no šāda skatu punkta Spartaks ir kā nerīkstās šodien zaudēt, bet, nu, protams, ka šobrīd šeit diezgan rupja kļūda, Akinjemi un vārti! Akinjemi minūti iepriekš solaukumā uzņemdams bumbu, diezgan sāpīgi dabūja papieri, atgriezās laukumā un izmantodams rupju aizsarga kļūdu, realizēja izgājienu viens pret vienu apakšējā stūrī, raida viņš bumbu. Nu, tā kā vairāk spēlētāji nav, nemaz tik spēcīgs soliņš šoreiz nav Jūrmalas Spartakam. Bieži vien uz soliņa ir Platonovs, Kozlovs, vēl vairāk futbolistu, kuri varētu nākt un pasipināt uzbrukumu. Šajā mačā nedaudz citādi šajā ziņā. Un Akinjemi! Te bija jābūt 2-0. No kreiso tomēr vari prom no Vācars. Viss nu šeit tomēr tāds punkts, kur Vācars var principā stāvēt arī vairāk vai mazāk pa vidu un izvēlēties uz kuru stūru skrietu. Kazačoks pāri vārtiem. Pirmais puslaiks Šlampēm nebija pārāk veiksmīgs. Gan paša dēļ, gan arī viņa dēļ, arī komandas biedru dēļ, kas netika ļoti viņam palīdzēja. Platonovs apspēlē bulīti, Platonovs sulokumā, Jevgiņis Kozlovs krīt un ir 11 metru soda sitiens. Pirmais lielais lēvums šajā spēlē Anufrīvam. Palos, ap citu, diezgan labi stāv pendelēs, tā kā Palos arī diezgan garš ir. Tā kā šeit tāda pieteikam laba divcīņa mums var izveidoties. Platonovs ieskrienas un ir vārtu stāps. Jā, nu man jau likās, ka bumba lido. Ka bumba jau lido vārtu apakšējā stūrī, bet nekā. Labi, pat ne Šlampi, uzreiz lādas tam Kozlovam. Kozlovs rāda, lai Šlampi pieslēdzas, bet arī varbūt tas bija kaut kāds cits žests, jo Šlampi atgāja uz vidu. Šlampi, tā ir Vladislavs Kozlovs labajā malā. Sulokumā ar Šlampi, viņam arī piespēle! Kas par iespēju Ingumu Šlampim? Šlampi arī labi uzcita. Nebija nemaz viegli epizode Šlampiem. Šeit varētu arī labu skrinšatu uztaisīt, līdzīgi kā to pars dara Messi. Gadījumos, kad viņam 5-6 aizsargus nāk visu šeit Kazačkam apkārt, parēja mierīgi savu kādus 4-5 aizsargus. Pārtver bumu Ventspils šeit Bērnfeldam būs, manuprāt, otrs brīdinājums. Bet nu, tu redzēsim, Anufrijam vēl viens ļoti grūts lēmums būs, liels lēmums. Aleksejevs, Miļņčenko un ir 2-0! Aleksejevs gūs savus. Gūs savus šķirka trešos vārtu šajā sezonā, un tad ir jautājums, vai Bērnfelds dabūs otros, vēl tieši tā viņš dabū. Gan uzdāvina vārtus viņš Aleksejevam, gan arī Asaikam manu mazākumā diezgan paviršu piespēle. Atkal predzvirkums, Sajagunds, vairākas mājkustības, piespēles ulokumā, Aleksejevs šeit būs brīdinājums, un Šimunovičam. Jautājums Šimunovičam bija kartīte, tā ir vēl viena sarkanā kartīte. Spartaks paliek 9 spēlētāju sastāvā, lūk arī ir spēlētājs, kuru es aizmirsu, kurš pirmajās laikā dabūja brīdinājumu. Paskatāmies, cik milzīgs pārsvars ir Ventspilsam skalskā ziņā aizsardzībā, ja viņas spēlē dziļi. 3 pa 4, padomu vēl viena rupja kļūda Ingumu Šlampem, Vaiskovs. Vaskovs Akinjemi, Akinjemi, Meļņčenko glāvi. Nu, jautājums, kas notiek ar Spartaku šajā otrajā puslaikā. Rīta var saka kreiso, bet mana. Lai bumbu uz ērtās labās kājas. Tā ir jau atkal 2-2 šajā stūrī. Tā kā savu iespēju nekā neizmantoja, bet Rūgins apspēlē Šlampi. Ui, Meļņčenko vēlreiz labi spēlē. Un šeit Rīko šeit diezgan bīstams. Varēja būt arī kurios vārdu gums. Ja tur vēl tiek punkti zaudēt, tad šī starpība jau paliks pavisam maz. Nu, tas ir, protams, ar pieņēmumu, ka Liepāja savus uzvaras paņem. Un arī cits tiešās konkurents, Rečickis, un 3-0! Vitālijam Rečickim lēpsinies no distances. Pirmie vārti viņam šķiet virslīgā šajā sezonā. Eleganti trāpa viņš
vārdu stūrī, arī elegantas vārdu svinības pie savas komandas soliņa. Tikmēr Spartaka pretbrukums Elvis Stuglis uz priekšu un piespēlē kļūda. Račickis, Vaskos, nu un tagad jau 5-3 otrā galā. Žuļevs, nu, pa pārlikni šeit, ka pat bumbu trāpī, bet Smeļņčenko atvairījumu. Alfa. Rugins. Rugins pret Šlampi. Akinjemi. Vairākas mājumstības. Joprojām Akinjemi un virsū Meļņčenko. Jā, nu jautājums, ko dar Jūrmals Spartiks. Bet tu jāuzvar divcīņu. To viņš arī izdara. Ja viņš divcīņu zaudētu, varētu arī sanākt ļoti bīstams pretzbrukums. Svenskulī, bet varbūt sanāks tāpat. Jo pretzbrukums ir 4-4. Pat 5-4. Vaskos, centrējums, Alfa, Akinjemi garām, nu, gribējās, lai atstāja bumbu Alfam. Vaskos, pamazām uzņem ātrumu, Vaskos, izspēlē ar Aleksejevu, Aleksejevu skaista nogulda Mihaļuku. Vaskos, Meļņčenko, vēlreiz glābi, nu, nebūtu Meļņčenko, kas zina, kāda rezultāta šī spēle būtu beigusies, bet tā tik un tā beidzas ar ļoti lielu rezultātu. 3-0, viens plus labā, un šajā sezonā 3 spēles, 2 uzvaras, vārtu bilanses 7-0 Ventspilī.